Ar mērķi atbalstīt savu skolu, bijušie absolventi nereti atgriežas un kļūst par tās labvēļiem vai mecenātiem. Īpaši prieks, ja bijušie audzēkņi atceras un sniedz atbalstu mazajām lauku skolām, kurās aizvadītas pirmās skolas gaitas. Dzelzavas pamatskolā pirmo reizi tika pasniegtas latviešu ainavu gleznotāja Ārijas Krīdes prēmijas par sasniegumiem mācību darbā un aktīvu radošo darbību. Šīs stipendijas idejas autors ir bijušais dzelzavietis, tagad ārsts kardiologs Andris Skride. Pats esmu Dzelzavas pamatskola absolvējis 1997. Gadā un šeit jau gandrīz 20 gadus pastāv arī doktora prēmija. Un otrs, manuprāt, slavenākais dzelzavietis ir Ārijs Skride. Un tā kā viņš ir man tuvs radinieks, tā šī doma arī man iešāvās prātā. Stipendijas mērķis ir motivēt skolēnus censties gūt panākumus, attīstīt savas radošās izpausmes. Tieši radošums varbūt ir un uzdrīkstēšanās ir tas, kas atšķirībā no Rīgas skolēniem pietrūkst varbūt lauku skolēniem. Viņi ir tikpat spējīgi mācībās, bet tas, kas viņiem pietrūkst, manuprāt, ir tieši spēja uzrīkstēties. Egija ir viena no trim skolēniem stipendijātiem un šo stipendiju saņēmusi par labām sekmēm eksaktajos priekšmetos un nākotnē Egija vēlas kļūt par medmāsu. Es noteikti esmu priecīgas, nemaz necerēju uz balu. Zināju, ka tā ir pirmā vieta, nu kā tur tos punktus reiķina. Es biju pārliecināta, ka iegūs mana klases biedna to balvu, tiešām ar mammu mēs bijām pārsteigtas. Es domāju, tas ir tāpēc, ka es cītīgi mācījos bioloģiju, ķīmiju, fiziku un geogrāfiju, laikam tā bija. Es centos, šogad es pagājušajā gadu pabeidzu muzikas skolu, un man sanāca daudz vairāk laika mācīties, un tad es šogad nopietni pievēršos mācībām. Rezultāti beidzot ir redzami. Skolēniem ir iespēja kandidēt uz vienreizēju prēmiju 50 latu apmērā mācību gada 1. Un 2. Semestrī, eksaktajās zinātnēs un vizuālajā mākslā. Par šādu dāvinājumu jaunajai dzelzaviešu paudzei ir gandarīti arī pedagogi. Mēs ļoti lepojamies ar to, ka mūsu absolvents, mūsu skolnieks Andris Skride ir izvēlējies savu skolu un atbalstīt savus skolēnus un savus dzelzaviešus ar šo prēmiju un virzi dot viņiem tādu motivāciju, stimulu mācīties labāk, iet tālāk un atkal nest lūk arī gan šo te māksliniecisko vārdu, gan arī šo zināšanu bagāžu vai lomu, ko viņi būs ieguvuši tālāk. Mēs ļoti, ļoti priecājamies par Andriju izvēli, par šī fonda dibināšanu un to, ka tas ir liels lepnums gan mums dzelzaviešiem, gan skolniekiem un īpaši jauniešiem, kuri kandidēs uz šo prēmiju. Lai Andrim pietiek spēka, izturības, atbalstītāju šo prēmiju turpināt. Mēs esam ļoti priecīgi un gandarīti. Andris Skride nāk no Latvijā pazīstamās Skrides dzimtas. Prēmijas pasniegšana atbalsta arī slavenās mūziķes, māsiņas Lauma Baiba un Linda Skrides.